Tie, kas mani radīja, tie nevar mani vairs glābt. Viņi ir mani no rokām izlaiduši un nevar vairs atsaukt atpakaļ. Ņem māte mani atpakaļ. Nevar māte mani vairs aizsniegt. Pažēlo mani māte. Nevar māte mani vairs pažēlot. Es esmu izliets ūdens. Es vairs neesmu sasmeļams. Man jāaiziet caur puķi, caur zupu, caur cūkēdienu. Kad es eju caur puķi, es esmu dzīvs un man ir prieks. Es kāpju un augu, es darbojos. Es esmu krāsa un chlorofils. Es uzturu puķes stingrību. Mēs dzīvojam. Kad es eju caur zupu, es esmu stiprs un trekans. Es esmu ar maizi ēdams. Dūšīgi ir mani vīri, ražanas, sievas. Kad es eju caur cūkēdienu, es esmu cūcīgi vienkāršs un stiprs. Es esmu primitīvs kā cūka. Bet nāk tas brīdis, kad cūkai izlaiž zarnas, puķis novīst un zupas atliekas sagāž vienā traukā. Es esmu izliets ūdens un man ir bailes. Kaut kādi nezināmi stāvokļi man vēl priekšā. Caur sabrukšanu, caur pārvēršanos vai kā to sauc. Kādas jaunas nezināmas pārvērtības, varbūt zupas, varbūt odekoloni. Man ir bailes. Kur būšu es? Pirmajā puķē, pirmajā zupā, pirmajā cūkā mēs visi esam priecīgi ceļotāji. Mēs esam optimisti. Pēc tam mēs sabīstamies un gribam būt atkal kā bērni. Ņem māte mani atpakaļ. Bet nevar māte mūs vairs sasmelt. Mēs esam izliets ūdens, un tad nāk bailes. Un tikai aiz šīm bailēm sākas īstais optimists. Otrajā puķē, otrajā zupā. Tad, kad daudzi jau apslīkuši pirmās zupas samazgās. Neņem māte mani atpakaļ.